Re, viss ēters ir te! Un īpaši liela interese sabiedrībā ir par Jansenu poti, kurai vajadzīga tikai viena deva. Ar Jansenu potēties vēlas arī daudz iedzīvotāji ārpus lielajām pilsētām. Bet tur ģimenes ārstu praksēs bieži šo vakcīnu nav. Stāsta Vita Anstrate. Ar panorāmu sazinājās kāda jaunā māmiņa. Grūtniecības laikā viņai bijušas šaubas par vakcināciju, bet tagad, kad bērnam apritējuši 3 mēneši un vakcinācija ir vajadzīga dodoties teju jebkurās ikdienas gaitās, māmiņa vēlējusies saņemt vakcīnu vietējā doktorātā, taču esot saņēmusi atbildi, ka vakcīna nepietiek. 3 mēneši vecbērniņš. Viņš ir jārēķina laiks ceļā. Manā gadījumā tā ir stunda. Plus vēl tas laiks, kas jāstāv lielveikalā, tur ir barošanas un tā uzturēšanās sabiedrībā, arī ja nav tas pats labākais. Tā izsverot riskus, tomēr jau liekas, ka tiem, tā teikt, mazā ambulancē tev ir vienkāršāk to rindu izstāvēt, kaut vai ārā tāpat pie soliņu kustinot bēju bratos. Visvairāk trūkstot Jansenu vakcīnu, jo pēc tām ir lielākais pieprasījums. Krīmuldas doktorātā, kurā sieviete interesējusies par poti, pēdējās Jansenu vakcīnas pavisam mazā apjomā piegādātas septembra beigās. 21. septembrī 25 devas, 28. septembrī 20. Tagad pēdējā reizītē, pagājušajā nedēļā tā teica, kad aizvirzītas uz vakcinācijas centriem un ka mums tā kā nebūs doktorātam, ģimenes ārstu praksēm. Kā to Jansenu, kas gribēja iet, pagājušajā nedēļā mums nebija ko potēt un šonedēļ atvedīšot tikai tagad soli, ka ceturtdien vai piektdien. Vakcinācijas projekta nodaļā skaidro, ka Jansenu apjoms esot samazināts visiem pasūtījumiem. Ņemot vērā Jansenu vakcīnas vispār šo ierobežoto apjomu, kas Latvijai tiek piegādāts, tad tas privāri tiek novirzīts uz izbraukumu vakcinācijām, vakcinācijas punktiem tirsniecības centros, slimnīcās un citur. Tūliņ gaidām vēl vairāk nekā 30 tūkstoši Jansenu vakcīnu piegāde, taču arī tās primāri sadalīšot izbraukuma vakcinācijām un ārstniecības iestādēm. Juhņēviča aicina izmantot arī citas pieejamās vakcīnas vai meklēt tuvāko vietu, kur ar Jansenu vakcinēt dzīvajā rindā. Vita Anstrate, Latvijas Televīzija. Un piebildīšu, ka sižeta tapšanas laikā kļuva zināms, ka reaģējot uz iedzīvotāju un ārstu sūdzībām, šodien saņemtās Jansenu vakcīnas tomēr izdalītas visām ģimenes ārstu praksēm, kas to lūgušas. Tiesa nedaudz samazinātā apjomā nekā ārsti pieprasījuši. Oktobrī vēl gaidāmas Jansenu vakcīnu piegādes, taču tās ir samērā nelielas.